Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienas sācis informatīvo kampaņu. Izglābt dzīvību, uzstādi un regulāri pārbaudi dūmu detektoru. Dodoties uz izsaukumiem, glābējiem līdzi būs dūmu detektori, lai tos dāvinātu vai uzstādītu mājokļos, kuros to nav. Kā arī šīs kampaņas laikā iedzīvotājs izglītos par dūmu detektoru nepieciešamību. Un turpmākajās minūtēs mums uz interviju pievienojas Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta priekšnieks Mārtiņš Baltmanis. Labrīt. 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 Jā, nu, lai arī ir pagājis laiks kopš spēkā ir šī prasība obligātā, ka visos mājokļos ir jābūt dūmu detektoriem, tomēr nu, noteikti cilvēki arī nevienmēr apzinās, ka tie ir vajadzīgi viņu pašu drošībai. Ko rāda ikdienas darbs ugunsdzēsējiem, glābējiem? Kāda ir situācija ar dūmu detektoriem mājokļos? Katru gadu mēs veicam tādu aptauju iedzīvotājiem. Nu, tas, protams, ir ārpakalpojums, kur mēs noskaidrojam, ka aptuveni 86% gadiem ir uzstādīti tādu dūmu detektori. Bet no visiem mājokļiem, kas Latvijā ir, mums 0,2% mājokļi notiek ugunsgrēki kopumā, un šajos 0,2% tieši veicot uzskaiti, tikai 34% gadiem ir bijuši uzstādīti dūmu detektori. Tas nozīmē, tas secinājums galvenais, ka ugunsgrēks izceļas tur īstenībā, kur pa drošību varbūt tik daudz nedomā un kur neuzstāda to, šo dūmu detektoru. Un tāpēc, kā katru gadu, mēs dažādus preventīvos pasākumus īstenam. Nu, šajā mēnesī no 10. decembra tad uzsākam šo te kampaņu, šo dūmu detektoru tieši nodošanu vai varbūt pat uzlikšanu, ja tas ir iespējams, tādām mērgrupām kā seniori un ģimenes ar bērniem. Jā, jūs ieskatījāt šos datus, arī šos aptauju datus, ko jūs veicat, vai tā tendence kopējā par to attieksmi iedzīvotāju ziņā ir mainījusies šogad laikā, es saprotu, kopš 2020. Gada sākuma bija obligātā prasība stājusies spēkā, vai tā tendence ir ar tādu pozitīvu skatu? Nu, pēc tām ikgadējām aptaujām, ko mēs veicam, noteikti viņi ir ar pozitīvu, jo pirmo reizi, kad mēs veicām šo aptauju, tur bija, es nemaldos, 32% tikai dūmu detektoru uzstādīt. Tagad, kā es jau minēju, ir 86%. Noteikti ir kategorija cilvēki, kuri domā, ka nekad nenotiks ugunsgrēks viņu mājoklī. Un kāpēc tad man tagad viņš ir jāuzstāda vai atkal ikdienā varbūt viņš nostrādā dēļ tā, ka ir jāmaina šis te barošanas elements vai vienkārši viņš ir jāiztīra. Un tad attiecīgi, nu, tas liekas kā traucēklis, bet īstenībā šī mazā lieta, kas salīdzinoši ir ļoti lēta, var tiešām dot ziņu par to, ja ir izcēlies ugunsgrēks mājoklī, jo tad, kad mēs guļam īpaši, tad pirmā maņa, kas mums sāk strādāt, ir tieši dzirde, nevis oža, teiksim tā, un tad viņš arī izdala šo spalgo skaņu, teiksim, kas mums liek piecelties un nu, pamest šo te bīstamo teritoriju. Un ļoti daudz ir bijuši gadījumi, kur tiešām dūmu detektors ir arī izglābis cilvēku dzīvu. Ir bijuši gadījumi, pat kad kaimiņi izdzird šo te dūmu detektoru un izglāb cilvēku no viņa dzīvokļa, vai dūmu detektors ir bijis uzstādīts kāpņu telpā, un viņš sāk strādāt, un kaimiņi izdzird to un sāk meklēt attiecīgi, kur ir izcēlies ugunsgrēks un cilvēks tiek izglābts. Tā kā ļoti daudz gadījumu, kur šis te mazā lieta ir izglābusi cilvēku dzīvi. Bet kā ir ar to aizberga neredzamo daļu, jo, kā jūs arī teicāt, tie ir aptaujas dati un ir savukārt ir cilvēki, kuriem liekas, ka ar viņiem jau tas nekad nenotiks un iespējams viņi ir arī tie, kuri izvēlas nepiedalīties šādās aptaujās. Vai vispār ir iespējams apjaust, cik tad daudz cilvēkiem mājokļos nav uzstādīti dūmu detektori? Nu, ja mēs ņemam tos datus, ko mēs sakrājam, teiksim, no notikumiem, tad mums vidēji gadā ir 1700 ugunsgrēku mājokļos. Nu, tad tikai sanāk mums 60% gadījumu ir. Nu, mēs tā varam rēķināt. Aptuveni tas varētu būt. Divas trešdaļas varētu būt tā neredzamā daļa. Jā. Redzamā daļa, jā. Redzamā. No aptuveni tāda. Trešdaļa. Bet tajā sakarā arī es gribētu teikt, mēs no notikumiem arī redzam tomēr, ka tas sociālo-ekonomiskais faktors ir būtisks vispār domājot par drošību tieši. Un tāpēc arī mūsu daudzas iniciatīvas ir bijušas saistītas ar mūsu sadarbību ar pašvaldībām, tieši ar mazaizsargātajiem cilvēkiem, trūcīgajām personām, jo vienkārši viņu rocība nu, neļauj varbūt tik daudz domāt par drošību, viņiem pavisam citas prioritātes, un atkal pašvaldībām ir šie te dati, īstenībā, kas ir tās par personām, tādējādi mēs varam daudz mērķētāk īstenībā īstenot savus pasākumus, kas ir
Es gribētu teikt daudz sarežģītāk, jo arī mēs iepriekšējos gados veicām aptauju konsultāciju tieši pie mazaizsargātām trūcīgām personām. Jo viena lieta ir aiziet uz skolu, uz bērndārzu pie bērniem. Viņi klausās, jūs paņemat līdzi speciālu aizsargtērpu, ķiveri. Tas viņiem ir saviļņojums un tiešām ir viegli ar viņiem strādāt. Bet ar šo mērķu grupu ir daudz sarežģītāk strādāt, jo tās problēmas viņiem ir pavisam citas. Nereti, diemžēl, tur ir alkohola klātbūtne, arī mēs no notikumiem to redzam. Nu, par smēķēšanu no dīvānos vispār negribu runāt. Tas ir ļoti liela problēma un ļoti daudz cilvēku aiziet bojā tieši, kur notikuma vietā varbūt pat tur nav nekas tur īsti dedzis, bet šie te dumgāzes sindīgās nu, cilvēks ir aizgājis bojā. Un tas, diemžēl, ir aptuveni 30% gadiem no visiem bojāgājušiem. Mm-hmm. Tā kā tās ir tās lietas, ar kurām nu, mums ikdienā ir jādarbojas. Un, jā. Jūs jau uzskaitījāt visus tos iemeslus, kādēļ vajadzētu dūmu detektoriem būt katrā mājā, bet par pašu kampaņu izglābt dzīvību uzstādu un regulāri pārbauda dūmu detektoru. Ja jūs varētu pastāstīt, kā tā noritēs? Tā noritēs tā, ka tajos notikumos, kur ir mazs, tas notikuma apjoms, un mums 55% gadījumi ir ugunsgrēks līdz vienam kvadrātmetram degšanas platība, respektīvi mēs, ja būs uzstādīts dūmu detektors, tad mēs kopā pārbaudīsim šo dūmu detektoru, nospiežot šo testa podziņu, viņu paturēt vienkārši, tad tāda spalga skaņa aiziet. Un visu mēs zinām, ka viss strādā, viss Jā. Darbojas. Mēs viņu varam patīrīt arī. Tiem, kuriem nebūs uzstādīts dūmu detektors, tad mēs vainu viņiem uzdāvināsim viņu attiecīgi. Un ja tas būs iespējams, arī uzstādīsim, jo komplektā līdz iet arī uzstādīšanas. Tātad, nu, aprīkojums, ja tā var teikt, dībelīši. Nu, tad, protams, tas viss notiks tikai saskaņojot ar mājokļu īpašnieku vai īrnieku. Ja viņš to vēlēsies, ja nevēlēsies, tad mēs to nedarīsim. Bet tāda ir doma, aptuveni 600 detektori, tad šī mēneša laikā mēģināsim. Tad, ja arī būs maldinājumi notikumos, respektīvi ar šo mērķgrupu, kas ir seniori un ģimenes ar bērniem, tad arī īstenot. Cik vispār bieži ir jāpārbauda dūmu detektors? Kāda tā kārtība? Nu, vēlams ir pārbaudīt reizi gadā noteikti. Protams, pats dūmu detektors arī dod signālu, ja barošanas elements tā tad ir nu, kā saka, beidzies. Tad vienkārši šī te skaņa, ko mēs iepriekš dzirdējām, viņa atkārtojas ar kaut kādu noteiktu regularitāti pēc noteiktām sekundēm. Un vienkārši mēs dzirdam, ka kaut kas tā iepīkstas. Tas nozīmē, ka ir jāmaina barošanas elements. Bet nu, noteikti arī nevajag dūmu detektoru nolikt kaut kur maliņā, neuzstādīt, jo šeit ir arī speciāla sistēma tāda, kas nu, tāda sarkana podziņa varbūt uzreiz neredzās, bet ja viņš nav uzstādīts, atkal viņš nedarbojas arī. Jo bieži ir gadījumi, varbūt, ka dūmu detektors ir iegādāts, nolikts kaut kur uz skapja vai uz galda, bet nu, tas īsti nav, kā vajadzētu būt, jo viņam būtu jābūt pie griestiem, jo dūmi ceļās uz augšu un attiecīgi tur viņi tikko tiek sasniegts, tad arī sāk viņš darboties, teiksim. Mēs ar jums tiekamies šodien, kas ir arī adventas laiks, tuvojas Ziemassvētki. Skaidrs, ka cilvēkiem aizvien biežāk gribas gan kamīnu iekurt, gan svecītes iedegt uz galda, eglītē, varbūt arī tādā relaksētākā atmosfērā atpūsties. Noteikti jums ir kādi ieteikumi, ko ievērot īpaši šajā svētku laikā drošības ziņā. Noteikti, jo no visiem ugunsgrēkiem 64% gadiem ir neuzmanīga rīcība ar uguni galvenais cēlonis. Un tas ir šīs svecītes, un adventas vainīgi ir viens no tiem, kas šajā statistikā iekļūst. Mans ieros, nu, ieteikums noteikti ir, kad mēs adventas vainagu vai svecīti dedzinam, mums apakšā ir jābūt kaut kādai ugunsdrošai, nu, teiksim, tā nedegošai virsmai. Vienkārši, ja šīs veci apgāžas vai pilieni kaut kādi pilu, tad, nu, attiecīgi, lai viņi nesāktu, kā saka, degt. Un noteikti mēs nedrīkstam atstāt sveces un adventas vainagus iedegtus bez uzraudzības. Jo ir bijuši gadījumi, kad divstāvu mājā, otrajā stāvā uz palodzes svecīti iedegta, cilvēki ir pirmajā stāvā, otrajā stāvā aizkari sāk degt, viņi pat nezina un garām gājē izsauc vienkārši ugunsdzēsējs. Tā kā bez uzraudzības atstāt nekādā gadījumā nedrīkst sveces. Pat ne dažādos stāvos, vienkārši arī blakus istabās. Jā, tieši tā. Nu ko, drošība. Te noteikti atslēgas vārdi, faktiski jau viens atslēgas vārds. Un... Bet...
Ja es vēl gribētu jūs iesaistīt šajā kampaņā, un jūs noteikti atrodiet kādu cilvēku, kuram nav dūmu detektors. Kam uzdāvināt. Jā, kam uzdāvināt, un ja ir iespējams arī uzstāt. Paldies, jā. Paldies, liels. Lai izdevusies kampaņa, nevar īsti saprast, ko novēlēt pēc iespējas ātrāk izdalīt šos dūmu detektors, vai tomēr... Lai nebūtu kam to izdalīt. Jā, lai nebūtu kam to izdalīt. Es domāju, ka būs kam dalīt, jo pati kampaņa arī no sevis sastāvēs arī vispār kopumā par ugunsdrošību. Mēs runāsim ne tikai par dūmu detektoriem, bet par tām pamatlietām, kas ir svarīgas plašākā mājoklī no ugunsdrošības viedokļa. Paldies šorīt par sarunu, paldies.